vārds sauc Ivars Beitāns. Es esmu aerodījuma vadītājs. Tāpat arī es vadu uzņēmumu Sigulda Adventures. Kaut kādā zemapziņā, man liekas, katrs cilvēks ir sapņojis, ka būtu jauki tur palidot kā putnam, ja? Kaut kādu brīvi sajūtu, izjust. Un aerodījumi ir iekārta, kas šo te sapni var realizēt drošos apstākļos. Ja? Var, protams, lekt ar izplitni, var lekt no mājas jumta, un tas viss ir bišķi riskantāk. Bet aerodījumā tur es kontrolēju tā vidē, teiksim, cilvēku uzraudzībā, kuri saprot, ko dara. Un, nu, tā ir lidošana pa īstam. Nu, sākās tas to, kad man bija savs biznesa Siguldā. Tas bija lekšana ar gumiju tajā laikā. Un arī mēs piepūšamās atrakcijas ražojām. Bija tāds redījums Lielā balva, ko mēs Latvijā filmējām un izklaidējām cilvēkus. Ja? Un kaut kādā brīdī palika garlaicīgi, gribējās kaut ko vēl. Ja? Es biju noskatījis kaut ko līdzīgu Amerikā. Un tas bija laiks, kad bija visā pasaulē kopā varbūt aptuveni 10 tādas iekārtas. Un es mēģināju atrast ceļu, kā šādu iekārtu nopirkt, kā viņi dabūt uz Latviju. Un nu, tur es atradu aerodījumu, tur es atradu kanādiešu. Kanādieši ir firma, kas tos iekārtas šo biznesu vispār izdomāja savā laikā. Viņš ir ļoti sens biznes, viņš no 79. Gada jau pastāvošs. Ja? Bet viņš kaut kā nebija ieguvis tādu viņš nebija uzplaucis. Ja? Viņš bija daudz gadus bijis, bet kaut kādās ļoti šaurās nišās. Un es savā ziņā varu uzskatīt sevi un mūsu latviešu šo te kompāniju grupiņa cilvēkiem, kā tādus, nu, kas ļaušiem visam uzplaukt. Jo bija tā, ka mēs to pirmo iekārtu nopirkām. Pirmkārt, viņai bija ļoti daudz tehniski defekti, kurus mums nācās labot, un labojot mēs iemācījāmies to darīt labāk. Un šīs kļūdas apzinoties, mēs viņus sapratām, kā izdarīt, kā to iekārtu uzlabot. Ja? Otrakārt, mēs šo te sportu parādījām pasaulē. Un tas notika tā, kad mēs saņēmām uzaicinājumu no olimpiādas noslēguma ceremonijas, kad itāļu kompānija gribēja, lai cilvēki tur lido ar slēpēm vai snowboardu vai kaut ko tādu, ziemas olimpiāda tā bija. Kā labāk pateikt, mēs tā kā riskējām, varētu tā teikt. Ja? Mēs riskējām, ka mēs teicām, ok, mēs to varēsim izdarīt. Un pēc tam, kad mēs parādījām šo olimpiādē, tad principā šis bizness piedzīvoja ļoti strauju izaugsmi. Ne tik daudz Latvijā, kā visā pasaulē. Un uz mūsu šī te piemēra pamata tuneļi no 10 tuneļiem pasaulē, šobrīd jau ir pāri pa 200 tuneļiem izaugusi industrija. Un no kaut kāda niša sporta tas ir kļuvis par mainstream, ja? Līdz pat tam, kad šobrīd ir pārunas ar olimpisko komiteju, ka tas varētu kļūt par olimpisko sportu. Ja? Viņā jau tagad notiek pasaules čempionāti, jau notiek pasaules kausi. Vienīgais šķērslis, lai tas iekļūtu olimpiādē, šobrīd ir šī te sporta augstā cena. Tad, lai viņā kaut ko izdarītu, tev ļoti daudz naudas vajag iztērēt, tāpēc, ka katra minūte, kad tu lido, tiek patērēt milzīgi jauda ar elektrību. Un šis ir iemesls, kāpēc šis sports vēl nav kļuvis tik demokrātisks. Viņš vēl ir pārāk dārgs. Zin kā, ja es tagad atgriežos tos 20 gadus atpakaļ, kad mēs visi sākām, tā visa bija kļūda. Viss šis aerodījuma pirmsākums ir milzīgi, milzīgi kļūda. Milzīgi, milzīgi neveiksmi. Ja? Un es šeit sēžu un varu, teiksim, runāt par noscītu veiksmi, tikai tāpēc, ka es izdzīvoju to posmu. Viņš bija ļoti, ļoti grūts, ļoti grūts, ārprātīgi grūts. Nu, sāksim ar pirmajām neveiksmēm. Ja? Tad mēs nopērkam iekārtu no kanādiešiem, es aizņemjos naudu bankā, iztērēju to naudu, samaksāju kanādiešiem, iekārta nestrādā. Ja? Man iekārta ir tāda, kas rūts tā, ka Sigult otrā pusē mums cilvēks sūdzās, ja? Tik skaļi. Otrakārt pacelties nevar, tāpēc, ka kaut kas viņai nav riktīgi, viņi īsti nestrādā. Ja? Tad atnāk tas e-pasts no tiem itāļiem, un viņi saka, ka viņiem vajag kaut kādu iekārtu priekš kaut kāda šova. Mēs nezinām, kas tas par šovu.
mēs tur kaut kādu video uzfilmējam, bet tas video tiek filmēts tādā veidā, kad, nu kā filmās, jūs esat filmas taisījuši, kad parasti taisa trikus, tu tur uztais vienreiz nesanāk, otrreiz nesanāk, trešoreiz apmēram sanāca, filmā uz kadra sanāk, a īstenībā tu viņu nemāki. Tev vienkārši paveicās. Ja? Tad mēs saliekam šos kadrus kopā no tiem momentiem, kas paveikušies. Aizsūtam Itāļiem, Itāļi saka, jā, šito mēs gribam olimpiādē. Nu, tā ir milzīga avantūra. Mēs tajā prāta aptumsumā, kad tas viss tas pirmais tas gads iet, mēs nopērkam vēl vienu iekārtu no kanādiešiem, zinot to, ka viņi nestrādās. Mēs samaksājam vēlreiz 500 000 viņiem iekārtu mums ir ceļā. Viņi ierodās Latvijā janvārī, olimpiāda ir februārī. Mēs, viņi ierodās minus 20 grādi, mēs testējam, mēs zinām jau kaut ko bišķiņu var uzlabot tā iekārtai. Viņa plus minus kaut ko sāk strādāt. Minus 20 grādi nevar neviens palidot, neko nevar saprast, uzreiz kā lidot, stikliņš aizsalsti ar sārumu, aizsarmo. Nu, apmēram, tā sākums bija tāds būs, nebūs, nebūs. Mēs to visu sakrojam iekšā mašīnā, braucam Siguldā augšā uz to kalniņu, mašīna apgāžās vēl. Ja, tad ar visu iekārtu. Visu laiku kaut kādas katastrofas notiek. Labi, aizbraucam uz to olimpiādi, tas bija februāra sākums. Uzstādām mēs to iekārtu olimpiādē, jo Itāļi domā jau, ka mēs lidosim tā kā tā ne video. Īstenībā mēs jau neesam vēl iemācījušies tik labi lidot. Mēs uzstādām to iekārtu olimpiskās skatuves centrā. Ieslēdzam, ja? Milzīgs troksnis ir ceļš tā lielā skatu, viņi vēl rezonē tā, ka tur, nu tā rūts kā 2-9, ja? Un tie cilvēki, kas mūsēja, kas ir aizbraukuši tā kā performeri, viņi performeri, kur īstenībā nemāk lidot, ja? Viņi tur kaut ko uzlido, kaut kur krīt, kaut kas tur. Nu, Itāļi mums tās pašdienas vakarā pasaules mani, viņi saka, nu zini ko, nu ved to iekārtu projām. Mēs, nu šitas nav nekāds šaus, tas lielāka problēma nekā šaus. Es teicu, dodiet mums iespēju, mēs pa naktīm iemācīsimies lidot. Ir palikuši apmēram līdz olimpiādas noslēguma ceremonijai. Tur bija, manuprāt, kaut kāds 2 nedēļas. Mēs katru nakti, 4 naktī sākam treniņus, kaut kādos tur 8 beidzam, trenējāmies. Un kaut kā iznāca mums, nu, uzlidojām to šovu, ja? Bet tur bija milzīgs risks. Vēl pēdējā tāda, nu, tāds tā kā naglējos uz galvas bija tas, kad ir apmēram 5 minūtes pirms mūsu šova, olimpiāda jau iet, noslēguma ceremonija jau notiek. Un mēs tā kā, nu, zin, kā visu slēdzam iekšā, tur šito motoru, šito strādā, slēdzam, slēdz, nestrādā. Nestrādā piepūšamās tās drošības madraķi. Visi džeki jau saka, nu labi, kā būs tā ir tomēr olimpiāda, lidosim arī bez piepūšamiem madraķiem, bet nu, tas jebkurš kritiens nozīmē, teiksim, ļoti smagu traumu. Es atceros, ka es zem skatuves, es pats personīgi gāju ar to vadu līdz kaut kādai, nu tur 100 metri ar to vadu gāju zem skatuves, un skatos kaut kādi itāļi, nezinu, ko tur bija ieslēguši, kaut kādu gludekli vai ko, bet ieslēguši mūsu madraķus. Ja. Nu, tāds viss sākās. Savādi, tā kā tu esi tik dziļi iekšā tajos mēslos, ja, ka vienīgais veids, kā tikt ārā no viņiem, ir kulties tālāk. Nu, pēc olimpiādas, lai jūs saprastu, kaut vai finansiālā puse, mums bija iztērēts kaut kādu, nu noscīt, tur nezinu. 500 000 ir iztērēts, parādā mēs esam bankai, savukārt Itāļi mums maksā 40 000 par to šovu. Ja? Tā kā, jebkurā variantā es jau zinu, ka mēs eju uz risku, uz mīnusiem. Ja? Un vienīgais veids, kā to atpelnīt, ir mēģināt šo te, tad teikt, ka tas nebija tik slikti, ja, ka tas ir forši, tā iekārta ir laba. Ja, un tā arī sanāca, ka mums pēc tam tā gada laikā, nākošā gada laikā, 2006. Gada laikā, cilvēki atnāca, kas gribēja šo te, tikpat kreizī pasākumu kaut kur taisīt citur. Piemēram, Dubajas karalis pēkšņi ieraudzīja šito, viņš gribēja savā zirgu skriešanā sacensībās. Tur Londonas centrā mēs uzlikām. Un tā teikt, pa drusciņi, īrējot, mēs šo te mīnus nodzēsām. Par to var runāt, tā, ka paiet 10 gadi. Ja, tā kā tu esi tenī iekšā, tenī sākumā nu, nav smieklīgi vispār. Ja. Bet mums bija tā sajūta, ka mēs esam kaut ko izdarījuši tādu nozīmīgu. Ja. Man bija toreiz 33 gadi, ja, un priekš manīm tas bija, zini, ka tā kā Kristus vecums, ka vajadzēja kaut ko tādu izpildīt. Un es zināju, ka varbūt es nebūšu kā sportists olimpiādā, nekad vairs nepiedalīšos. Bet tā bija man vienīgā iespēja piedalīties olimpiādā kā performerim. Mūsu atpazina, bet mēs zinājām, ka mūsu tas... Tad teikt, mūsu virtuve nav sakārtota.
ļoti daudzās lietās tur. Nu, nu mēs bijām tādi entuziasti pa lielam, mēs tur nu tādi trakie, ja, kas kaut ko tur dara, ja, bet mums nebija nenormāls stipras inženieru komandas. Mums nebija tur projektu vadības stipras, mums nekā nebija, ja. Un ja mēs par vadību runājam, tie bija izaicinājumi atrast šos cilvēkus, kuri īstenībā neeksistē. Tādi cilvēki kā vēja tuneļu projektu vadītājs neeksistē, vai vēja tuneļu inženieris neeksistē, vai vēja tuneļu aerodinamikas kaut kādi tur eksperti, viņi neeksistē. Piemēram, mūsu galvenais aerodinamiķis, viņš principā bija inženieris, kas logu fasādes taisīja agrāk. Pilnīgi bez nekādas izglītības aerodinamikā, ja? Bet darot, tu iemācies, ja? Un tas labs stāsts, kad principā, nu, var daudz ko iemācīties. Ja? Arī es, kā tu pats minēji, es biju mācījies filozofiju un labu biznesa vadību arī es mācījos tā, lai mēs būtu pavisam godīgi. Bet nu, man nebija pieredzes inženieru zinātnēs pilnīgi nekādas. Un tā viena lieta, ko es gribu, lai cilvēks atdzird, ir tas, ka pasaulē ir ļoti daudz naudas. Ir cilvēki, kuri īstenībā ir nākuši un patiesībā, nu, paldies viņiem, protams, par to, ka viņi bijuši, ja? Bet ar viņu naudu mēs šo te visu esam uztaisījuši. Un ja runā par komandu, tad kad tev parādās kaut kāda naudas plūsma, tu vispār vari sākt meklēt par kvalificētu cilvēkus, ja? Jo cilvēki maksā dārgi, ja? Mūsu, piemēram, šobrīd komanda ir aptuveni kaut kādi 30 cilvēki birojā. Un, nu, algu budžets mēnesī ir, nu, virs 100 tūkstošiem eiro. Katru mēnesi mums vajag 100 tūkstoši eiro, lai vienkārši samaksātu algas, ja? Un tas mans challenge patiesībā šobrīd ir nu, man kā vadītājiem ir maksimāli efektīvi šo te resursu izmantot. Tāpēc, ka projekti jau nav tā kā visu laiku tādā steady, ja? Vienmēr tur ir ko darīt. Citreiz ir daudz ko darīt, citreiz atkal nav nekas. Ja? Un tad tā māksla ir izlīdzsvarot, ka tas cilvēks savā ziņā ir multifunkcionāls, ir cevišķi Latvijā, ir cevišķi tādā mazās tirgus nišā. Ka viņš, zin kā saka, var rasēt, var pārbaudīt kvalitāti, var vēl kaut ko izdarīt, ja? Var projektā kaut kādu vadību iesaistīt, var kaut kādu R&D darīt, tā ka viņam nav ko darīt tiešajos darbos. Tā ir tā māksla, bet un cilvēki ļoti dažādi ir vajadzīgi. Teiksim, ja runā par vadības tādu skillu, tā kā, nu, kā es to saprotu, kā man strādā. Citiem varbūt savādāk, tad mans stils ir viņiem diezgan daudz uzticēties, ļaut viņiem pierādīt sevi. Ja? Nu, ja nesanāk, tad nesanāk, bet principā es esmu diezgan tāds, manuprāt, demokrātisks vadītājs. Ja? Es tur ar pātaku nesēžu vienam klāt, ja? Un es arī neprasu, lai viņus darbināk. Viņi var no mājām strādāt, piemēram, ceļš pēc Covid, viņi daudz cilvēku mums strādā offline-ā. Ir pat tādi, kas ceļo un strādā. Ja? Mūsu bizness ir ļoti unikāla niša. Tāpēc, ka neviena cita firma nav pasaulē, kur nodarbojās ar vēja tuneļiem priekš filmām. Nav tādas firmas. Neviena pat tū nav stāvējusi. Ja? Mēs esam vienīgie. Nav otras tādas firmas, kas ar šoviem nodarbojās, ja? Teiksim, kas projektē specifiskas iekārtas priekš liela izmēra šoviem. Piemēram, Disneylandā mums ir viena iekārta, kuru šobrīd strādā jau kopš 15. Gada, cik mums sanāk jau 8. Gads. Ja? Vēl viena lieta, ko es gribu, lai cilvēks atdzird, ja? Latvijā, ne tikai Latvijā, bet daudzās mazās tautās ir tāda mazvērtības tāda sajūta, ka ko tam mēs, ja? Nu, tikai lielās tautas, tikai Amerika, tikai nezinu, kas tur, tikai vācieši, tikai Japāņi, ja, kaut ko var. Ja? Patiesībā tas viss sastāv no daudziem cilvēkiem. Ja? Nu, jebkurā tautā var būt talants iekšā. Un nav tāda, mēs nevaram, tāpēc, ka mēs esam latvieši. Mēs varam tikpat labi kā jebkur cita tauta. Ja? Un ja tu paņem kaut ko kārtīgi dari, kaut kādu vienu specifisku nišu, tu var būt labākais. Šobrīd mēs esam arī lielākie ražotāji šiem te tuneļiem. Un ir sevišķi tas paveicās divi iemeslu pēc. Pirmā mūsu veiksme ir Covid. Covid ļāva tā kā iztīrīt visu, aiziet atpakaļ līdz saknei. Nu, kad katrai lietai, ko tu dari, viņai jābūt vismaz rentablē, minimums. Ideāli, viņi vēl ir nu, pelna kaut ko, ja, bet vismaz pa nulē viņam jāaiziet. Nu, ciparos runājot, piemēram, agrāk mums bija, mēs braucām pie visiem klientiem, kāds tur uzraksta. Hei, man, mēs esam tur, nezinu, tur, piemēram, Meksikā, man tur baigā vieta, gribu, lai uzbūvēt tuneli. Mēs sakam, ok, mēs lecam lidmašīnā, braucam skatīties. Ja? Mums bija ceļojuma budžets 500 000 gadā. Tik daudz mēs iztērējām par avio biļetēm, lai braukātu pie šiem klientiem. Mēs tagad ne pie viena nebraucam. Pēdējie darījumi, kas bija milzīgi darījumi, piemēram, Saudarābijas valdība, mēs tikko darījumi noslēdzām kaut kādu gadu atpakaļ. Es to cilvēks neesmu satīts dzīvē nekad.
Viss caur Zoom, caur internetu platformām. Tā kā Covid mums ļoti palīdzēja pašiem satīrīties. Ja? Otrakārt, mums bija man un mums, kas bija palikuši, mums bija daudz laika, lai sastruktūrētu, pieņemsim, uztaisītu mājaslapu, kurā mēs paši ļoti labi orientējamies, kuru var pēc tam pārdošanā izmantot kā sales rīku. Ja? Man nevajag vairs prezentāciju. Es atveru mājaslapu un rādu, tu to prasi, ko tev ir šitien atbildi. Ja? Tas paņēma kaut kādu gadu, uztaisīt tādu mājaslapu, bet viņi ir tagad. Ja? Viņi ļoti palīdz pārdošanā. Ja man klausās jauni cilvēki, tas ir pateikt, esiet godīgi, tāpēc, ka godīgums atmaksājās. Ilgtermiņā būt godīgam, būt cilvēkam, kas tur savu vārdu, kas strādā pēc principiem, ja, pēc kaut kādas tīras sirdsapziņas, nu, tev daudz vieglāk strādāt, tāpēc, ka tev nav tā kā tai Krievijas firmai, ko es teicu, ka kaut kādiem meliem jāmēģina savu vietu izcīnīt. Ja, tu vienkārši saki, mēs esam erodījumi, mēs, kā es saku, we don't cut corners, angliski tas ir. Mēs netaupam uz kvalitāti, ja? Mēs netaupam uz drošību. Nu, ja lieta maksā tik dārgi, viņa maksā tik dārgi. Šis te godīgums ir iemesls, kāpēc tie cilvēki nāk atpakaļ otrreiz, trešoreiz, ceturtoreiz. Ja? Piemēram, es tikko teicu par to, ka mums tā firma, kas uztaisīja konceptu priekš Disneylandas, šobrīd mēs ar to firmu strādājam atkal priekš cita liela parka. Ja, cits liels parks, kas ir Amerikas kontinentā šobrīd, ja, tie paši cilvēki. Un viņi jau vairs tev nekaulējās, ko viņi saka, Ivar, mēs tev uzticamies. Jūs esat cilvēki, kas runā taisnu valodu. Un, tā teikt, angliski tas ir deliver. Mēs to, ko sakam, to mēs arī piegādājam. Secība ir otrādāka. Sigulda Adventures bija pirms aerodījuma. Ja. Tad varbūt toreiz viņš nesaucās Sigulda Adventures, bet tur bija vagoniņš pirms tam, bija gumielekšana pirms tam. Un jā, tie dzeglis, tas ir jauns izgudrojums, kurš parādījās kaut 5 gadu apakaļ, ja? Tas toreiz nebija. Bet man no pašas pirmsākuma ir bijusi vēlme radīt tādu ekstrēmā turisma izklaides vietu, kur tas viss notiek. Ja? Un no Siguldas pašvaldības es saņēmu vairāk reizes arī atzinību, tur apbalvojums par to, ka mums, man liekas, ka mums ir izdevies. Ja, ka mums ir izdevies Siguldu radīt par tādu Baltijas valstu centru priekš šim te unikālām izklaidēm. Piemēram, mēs esam vienīgā vieta Baltijas valstīs, kur ir aerodījums, vienīgā vieta Baltijas valstīs, kur ir lekšana gumija, vienīgā vieta Baltijas valstīs, kur ir zeglis. Ja, zeglis ir unikāla vieta vispār pasaulē, cita tāda nav pasaulē neviena. Ja? Vai ja interesē, var pasakīt, kāpēc. Šīs jaunās aktivitātes, kuras mēs esam pielikuši klāt, tur kaut kādu laivu noma, elektrisko riteņu noma, tas ir vienkārši, lai būtu cilvēkiem vairāk iemeslu pavadīt vairāk laika tur. Tāpēc, ka, ja viņš atbrauc ar gumiju nolic, tas ir noscīt, nezinu, 5 minūtes, un tas viss beidzās. Ja? Ja tu brauc uz Siguldu, es zinu, ka cilvēki pie mums, lai tu saprastu pusi no mūsu klientiem ārzemnieki. Pusi. Nu tā, pat dažus gadus pat pirms Covid bija 60% ir ārzemnieki, 40 vietējie. Tad cilvēki speciāli iekāp lidmašīnā, brauc no, piemēram, viens bija labs, es biju tur uz vietas, es paņēmu cilvēku aizvest uz Rīgu, jau, uz viesnīcu, tāpēc ka viņš bija nokavējis pēdējo vilcienu. Es viņu paņēmu mašīnu, es braucu uz Rīgu, viņš pēc tam, nu, interesi pēc nestāstīja, kas es esmu, vienkārši interesi pēc, viņš prasīja, kāpēc tu esi. Viņš speciāli Maltā nopircis biļeti braukt uz Latviju, lai varētu nolikt gumiju. Pasaulē ļoti maz vietas, kur tu pastāvīgi var nolikt gumiju. Un no vagoniņa ir tikai divas vietas Eiropā, kur var nolikt. Šeit un Šveicē. Nu, man gribējās to radīt, un manuprāt, man ir izdevies, ka mums ir tāda vieta, kur ir unikālu izklaižu kopums. Cilvēki, ja tu dari kaut ko pilnīgi jaunu unikālu, viņi nesaprot tevi sākumā. Sākumā lielākā daļa smējās par tevīm un uztver tevi par jukušu. Ja? Ar rodījumu tas bija ļoti izteikti. Ja? Un mēs pat arī nekautrējāmies. Mēs teicām, mēs esam tie, nu teikšu, idioti, ja? Kuri ir samaksājuši 500 000 par iekārtu, kur pūš vēja. Ja? Tas gan stulba ideja pareizi. Un neviens neticēja, ka kāds par lidos. Sākumā ekstrēmisti tādi puiši spēku gados nāca, tur bija rinda no 20-30 gadīgiem tādiem vīriešiem, ja, jauniem. Pēc tam mēs mainījām marketingu, pēc tam mēs teicām, hei, arī bērni var lidot, hei, arī sievietes var lidot, arī veci cilvēki var lidot. Un tagad ir tā, ka nu, dienā ir kaut kādi 50 cilvēki Siguldā. Katru dienu vismaz 50 cilvēki atnāk un grib lidot. Tāpēc, ka tas ir kļuvis par tādu mainstream, ja? Bet
20 gadu atpakaļ, kad mēs sākām, neviens to nesaprata. Neprātīgi cilvēki, varbūt tāpēc viņus uztur par neprātīgiem, ka viņi redz kaut kādu nākotni, ja, nu, kaut kādu lietu secību. Viņiem varbūt ir kaut kāds sapnis, kaut kāds ļoti spēcīgs sapnis, kas liek viņiem noticēt sev pirmkārt. Ja, un tad, kad tu ļoti tici sev, tev arī cits sāk noticēt. Tas ir tāds paradoks. Ja. Jo nu, Latvijā tas ir izdevies, ar rodījums veiksmīgs Latvijā. Ja. Mēs pelnām, mēs esam plusos. Tāds pats ar rodījumu Spānijā tikko bankrotēja. Seviļā liela pilsēta, lielāka pa Siguldu noteikti. Ja. Un bankrotēja, tāpēc, ka nemāk šo te ticību nodot tālāk cilvēkiem, nemāk marketingu uztaisīt. Ja? Un tieši šis ir tas iemesls, kāpēc mēs tagad arī sākam šo te jaunu, priekš sevīm jaunu tādu pakalpojumu, ka mēs citiem tuneļu īpašniekiem palīdzam viņu operēt. Respektīvi, mēs tādī pašā Kievā, ja, mēs norganizējām marketingu, mēs atklāšanas pasākumu norganizējām, mēs cilvēkus savācām. Un Kieva no pirmās dienas veiksmes stāsts. Es saviem bērniem mēģinu iemācīt to, ka viņiem jāspēj izķiproties jebkurā situācijā. Nu, pat ja tev ir ļoti, ļoti slikti to, ko es sākumā, sāku savu stāstu ar to, ka cik ar rodījumam bija problēmas. Vienkārši nu, tur vajāku nervu sistēmu cilvēku sem būtu nobrucis. Bet pat cik es spēju tam iziet cauri, jā, tad nu, kaut kad jau tas gaismas stariņš uzspīd. Nav jau tā, ka visu laiku tikai tumši. Jā. Spēja iziet cauri tāda, nu, spēja nest smagumu. Tā ir viena tāda īpašība, kas, manuprāt, ir svarīga. Ja? Mācīties, visu laiku mācīties. Tāpēc, kad tirgus mainās katru gadu, nu, piemēram, pateikšu, mārketings katru gadu ir jādara savādāk. Mārketings Siguldā katru gadu šie tie trendi mainās. Ja, piemēram, pirms 5 gadiem tu ieliki Instagramā reklāmu un tu biji zirgā, ja, tad šobrīd tas vairs nestrādā. Ja? Šobrīd ir pilnīgi atkal citi tūļi, kaut kāds, nu, katru gadu kaut kas jauns parādās. Un ja tu nemācies un neej līdz laikam, tad tu, nu, tad tu novīsti. Ja? Tā kā puķi, ja tu nelaisti, viņi vienkārši novīsti. Vispār nesalūst, tāpēc, ka grūtības nepārstājās. Viņas visu laiku ir. Tikai viņas ir savādākas. Ja? Tā kā, nu, tas, ko es teicu, nu, kā teikt, visu laiku mēģināt būt inovatīvam tādī savā vadības stilā, ja, tur visu laiku, nu, tā kā spēt ar jauniem izaicinājumiem tik galā. Tāpēc, ka viņas laiku būs, nu, nav tāda, cilvēki daudz domā, kad uzņēmējs vienreiz uztaisīja un tad dzīvo mierīgi, ja, tur pērc mantas, tur brauc dargām mašīnām, tas ir uzņēmējs, tā tas nav, tas nepārtraukts darbs, nepārtraukts vāveres ritenis, ja. Dažreiz es pat domāju, ka es pat daudz daru. Nu, tas ir tā. Gribētu tos mazāk darīt. Mierīgāku dzīvi. Nu, mans personīgais mērķis ir saglabāt savu personīgo relevance. Ja, tā kā, nu, būt aktuālam. Es gribu saglabāt svaigu prātu un veselīgu ķermeni. Ja. Tas ir mana personīgās prioritāte. Teiksim. Man ir jāpiespiež sevi sportot. Ja, pirmkārt, otrkārt man ir jāpiespiež sevi, nevis jāpiespiež, man interesē jaunas lietas visu laiku mācīties. Ja. Pieņemsim, šogad es mācos divas jaunas valodas. Ja. Nu, man tas liekas tāds, wow, ja, izrādās, ka es varu iemācīties pusgadā valodu. Es to nezināju. Ja. Tas man personīgās izaicinājums. Jaunās tehnoloģijas kaut kāds pastīties man patīk. Ja. Bet priekšēji rodījumu tādī tuvāko pāris gadu tādu jaunumu, kas nāks no mums ārā, mēs gribam šo te sportu demokratizēt. Ja. Mans sapnis ir, kad ja mēs varētu atrast formulu, kā mēs varētu ļaut maziem bērniem lidot pa ļoti mazu cenu vai pa velti. Ja? Un es esmu tūl tam, mēs esam akal jau patentus iesnieguši kaut kādus, ka mēs radīsim tādu iekārtu, kur patērē ļoti mazu elektrību, kurā procesi ir automatizēti. Ja? Nu, līdzīgi kā daudz, kas arī rimči, kā arī tagad tu jau vairs nepie kasieras, tu jau pat tur samaksāt māk. Ja? Tāpat arī tunelī. Radīt viņu tik intuitīvu, tik saprotamu, ka tu varētu pats lidot. Un tev nevajag instruktors, kas ir ļoti dārgi. Tev nevajag kaut kādas tur ļoti daudz lielas jaudas. Ja? Nu, šobrīd patenti ir iesniegti. Mums tagad jāsaka, paldies Latvijas valstī. Mēs caur kompetenci centriem arī ceram saņemt kaut kādu naudiņu, atbalstu šim te projektam. Ja? Tur, viņi solīja pusi atmaksāt no šī R&D. Bet ja tas izdosies, tā būs liela revolūcija visā pasaulē. Jo pagaidām tas sports ir dārgs.
gribētos, lai viņš lētāks. Ja viņš būs lētāks, tad ļoti daudz cilvēku viņā iesaistīties. Varbūt, ka man izdosies, nevis man, bet mums ar rodījumam šo sportu līdz olimpiādē aizvest. Tas būtu tāds labs mērķis.